Re, viss ēters ir te! Nedaudz mainot savas ikdienas paradumus, ja katrs savā mājoklī patērētu elektrības daudzumu var samazināt par 10 līdz 20%. Energoefektivitātes speciālists Jānis Šipkaus aicina cilvēkus būt gudriem un sekot līdz savam patēriņam. Tā varēs saprast, kas ir lielākie elektrības patērētāji mājoklī un vai ir iespējams patēriņu mazināt. Sadales tīkls ir praktiski visiem uzlikts viedos skaitītājus. Ja, un tagad un pavēlti, un mums tie dati ir pieejami pat pa stundām, varam skatīties telefonos, datoros, un cilvēkam ir jādara mazā izpēte. Ja. Paņem, izrauj ārā liekos, paskaties elektrum, NFIT sadales tīklu datos, ko tu redzi, vai tas deva efektu vai nedeva efektu. Viens no lielākiem elektrības patērētājiem aizsaimniecībā mēdz būt ledusskapis. Aizsals ledusskaps patērēs vairāk, tāpat kā tas, kurš atrodas saules staros vai blakus cepeškrāsnī. Var pārbaudīt arī šīs blīvējuma gumijas apkārt. Starp viņām var ielikt parastu papīru A4 lapu. Ja viņi turās stingri, tad viss ir kārtībā. Ja viņi ir vaļīgi vai slīd ārā, tad varbūt nepieciešams notīrīt šo blīvgumiju vai iespējams viņu arī nomainīt. Ūdens kafijai vai tējai jāvāra tik, cik nepieciešams. Veļa jāmazgā tad, kad veļas mašīna ir pilna, izvēloties pareizo režīmu. Veļas mašīnā pamācībā ir norādīts, kurš režīms attiecīgi cik elektroenerģijas tērē. Un var gadīties, ka atsevišķiem modeļiem tas īsākais režīms pat nav tas, kas tērē vismazāk. Arī elektrisko cepeškrāsni var izmantot krietni gudrāk, esam pieraduši līdz šim. Pēdējās 5 minūtes mēs vai pat ilgāk mēs varam izslēgt jau viņu laicīgā kārā, atstāt viņu ēdienu iekšā, kamēr tur ir karsts, viņš turpinās gatavoties un mēs arī būsim mazliet ietaupījuši elektroenerģiju. Boilerim regulāri jāveic apkope, tas samazinās patēriņu. Ūdens temperatūru nav nepieciešams turēt karstāku par 59 grādiem. Ja jums mājās ir dinamiskais šis pieslēgums, kad jūs maksājat par tā elektroenerģijas cenu, kas ir tajās stundās konkrētās, piemēram, tilpuma ūdens sildītāju jūs varat ieslēgt pēc grafika tajās stundās, kad ir elektrība lētāka, viņš uzsildīs ūdeni, un tad jūs viņu varat arī patērēt tajās stundās, kad elektrība ir dārgāka, bet tajā brīdī neslēgt iekšā boileri, izmantot ūdeni, kas jau ir iekšā. Ierīces, kas strādā gaidīšanas režīmā, sākot ar televizoru un beidzot ar telefonu lādātāju, varam atslēgt no strāvas, izraujot kontaktu vai izslēdzot pagarinātāju. Vēl viena iespēja ir uzstādīt laika rozeti, kas pati noteiktās stundās atslēgs strāvu jūsu izvēlētajām iekārtām. Varbūt ir slinkums izslēgt, pats vai izraut, tad šāda te iekārta, protams, izslēdz šo cilvēcisko faktoru, viņš to regulāri izslēgs. Tad elektroenerģija nekad nebūs mājās. LED apgaismojums būs daudz efektīvāks par kvēlspuldzēm. Caurstaigājumās telpās būtu vērts apsvērt iespēju uzstādīt sensoru lampas. Uz apgaismojumu rēķinu var ietaupīt vakaros visai ģimenei sapulcēties vienā istabā, kopīgi skatoties televizoru vai spēlējot spēles, nevis katram sēžot savā istabā. Ulds Birziņš, Oto Ailts, Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.